Re, viss ēters ir te! Bet no karavēgošie Ukrainas pilsoņi Latvijā nokļūs ne tikai caur Poliju un Lietuvu, bet arī no Krievijas. Lielākajā Latvijas austrumu robežu kontrolas punktā Terehovā plūsma nav liela, taču Ukraiņi, kuriem jāpalīdz nokārtot dokumentus ieceļošanai Eiropas Savienībā, radījuši papildu slodzi. Turklāt uz robežas sastapto stāsti liecina, Krievijas robežsargi izšķir ģimenes. Darba dienas rītā robežkontroles punktā piestājas pasažieru autobus, kas no Maskavas dodas uz Rīgu. Pasažieri RTV stāsta, ka Latvijas-Krievijas robežas šķērsošana ievilkusies jau 4. Stundu. Valsts robežsardzes pārstāvis apstiprina. Šobrīd process ir ilgāks, jo apmēram trešdaļa autobusa pasažieru ir Ukrainas pilsoņi, kuriem jāizsniedz vīza. Ap diennakti tiek izsniegtas 30-35 vīzas. Ja? Un tas, protams, apgrūtināja mūsu darbību, jo nav paredzēta tāda, ir paredzēta vīzu izsniegšana un saņemšana robežkontroles punktā, bet nekad nebija tāda, liela apjoma. Vien pāris iepriekšējās dienas robežas šķērsotāja kļuvis mazāk, bet kara ietekme arī uz Latvijas-Krievijas robežas kopš februāra beigām ir manāma. Sākumā tas varbūt būtu lielāks skaits līdz 300 Ukrainas pilsoņiem, 400 Ukrainas pilsoņiem ieceļošanai Eiropas Savienībā. Un uz doto brīdi tā plusma ir samazinājušies un pēdējais 53 dienas tas ir līdz 100 Ukrainas pilsoņiem un apmēram 30-20 Moldovas pilsoņi. Robežšķērsotāji ierodas gan ar sabiedrisko transportu, gan privāto auto, gan arī kājām. Pēdējiem nereti nākas sniegt palīdzību. Ir tādi gadījumi, kad personas jau sazinājušas ar radiem, kuri atbrauc pakari un sagaidēja viņus aiz robežkontroles punktā, lai turpinotu savu maršrutu. Un tā plusmā, kuru sagaidēja, ir, protams, ka lielākā. No, tie izņēmumi ir, kad mums jāsniec atbalsts, jānogada līdz Zilupes dzelzceļa stācijai. Šādu palīdzību sniedz arī vietējā pašvaldība. To darām arī gandrīz vai ikdienā. Katru nakti ir pāris zvani. Attiecīgi. Bet, saku, situācijas ir dažādas, te ir jāņem vērā, ka mēs esam tādā Latvijas paša robežā un attiecīgi tie divi ceļi, kad mums ir ļoti daudz tādu, kas ir tranzītāks. Arī pilsētas viesnīcas izmantoju katru dienu, katru rītu redzams, ka ir ļoti daudz mašīnas, kas norādos to, ka viesnīcas ir pārpildītas. Uz robežas sastapto stāsti RTV ir dažādi. Ja nesmagu praiehat čiris Ukrainu, Man neizdodas nokļūt Polijā caur Ukrainu. Kāpēc? Tāpēc, ka karš mājās. Caur Baltkrieviju arī noteikti apstākļu dēļ. Uz robežas vispār nav nemaz tik vienkārši. Laiž laukā grūtībām, arī Krievs. To es saku par Krievijas robežas sargiem. Dzimtene mūs mīl, saprotiet? Turklāt sastaptie atklāji, daži no Krievijas nemaz netiek izlaisti. Mana māsa brauc ar trīs bērniem. Vienai no manām māsas meitām nebija pases un Krievijas robežsargi mūs nelaida. Robežsargi ar varu nelaida viņas laukā, ar spēku noturēja viņas Krievijā. Es gribu pateikt, lai visa Eiropas sabiedrība saprot, ka šeit tiek ierobežoti Ukraiņi. Viņi saka, ka viņi mūs aizsargā, bet es te neredzu nekādu aizsardzību. Par to, ka radiniekus bez pases Krievijas robežsargi tālāk nav laiduši, stāsta arī citi. Ko iesākt un pie kā vērsties, viņiem nav skaidrs. Ārlietu ministrijā RTV skaidro, ka šādos gadījumos Latvijas iestādes palīdzēt nevar. Dinija Jumiļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.